Re, viss ēters ir te! Bet gaidot lieldienas, Latvijas televīzija ir sarūpējis īpašu svētku programmu. Lūk, kam aicinam arī pievērst īpašu uzmanību. Šodien, pulksteni puspiecos pēcpusdienā, koncerti izrāda Purpura pārdevēja, un tas ir veltījums Lidijai Doroņinai Lasmanai. Šī ir pirmizrāda koncerta izrādē. Pulksteni pusseptiņos vakarā atsliecinieks un ar nosaukumu Melnbaltās skaņas zinātnieks, un tas ir stāsts par izcilo klaviermeistaru Kļaviņu. Vēlāk bez 15.9. vakarā mākslas filma, Jāzeps no Nāceretes, tā ir skaista Itālijas mākslas filma, bet 23. Translācija no Vatikāna, tur krusta ceļš, daudz citādāks nekā ierasts daudz gadu garumā, bet šogad tas notiks, un tad varēsiet arī sekot līdzi, kā tieši. Raugamies tālāk, svētdiena, lieldienas, 4. aprīlis, bez 16 minūtēm 12. Bīskapu apsveikumu lieldienās. Pēc tam tieši pusdienlaikā lieldiena dievkalpojums, un tā būs tiešraide no Doma baznīcas. Uz pārdomām rosinās noteikti raidījums Saknes debesīs, tas pulksteni vienos dienā. Pēc tam no pulksteni 3:15 minūtēm tāds priecīgu filmiņa cikls pašiem mazākajiem mūsu skatītājiem Lupatiņi, par to, kā Lupatiņi ceļoja, kā brokastoja, kā skaitīja laiku. Un pulksteni 6:30 romantiska filma Keitija Forda, mans dēls un viņa tēvi. Tā ir filmas pirmizrāde. Un vēl palūkosim otrās lieldienas pirmdiena 5. aprīlis, tātad 12:44 bīskapa apsveikumi. Un pulksteni vienos dienā Urbi et Orbi, un tā ir translācija no Vatikāna, tā ir uzruna, viena no svarīgākajām uzrunām ticīgajā pasaulē. Un pievērsiet uzmanību arī pulksteni bez 15 minūtēm 7. vakarā Latvijas televīzijas dokumentālā filma Pirmā studija. Tas ir stāsts par Latvijas radio leģendāro pirmo studiju, kur gan pasaules zvaigznes ir ierakstījušas mūzika, gan arī mūsu labākie mākslinieki par to, kā studija veidojās, kā tā ir strādājis un kā tā strādā joprojām, ir tiešām pasaules līmeņa ieraksts studija.